Paldies, mīļie, kas esat atraduši laiku šajā priekšsvētku periodā, kas vienmēr ir saspringts, atrast tomēr iespēju šeit būt. Un kā jau es tiem no jums, kas bijāt pagājušajā reizē solīju un sacīju, es vēlētu šajā vakarā, ņemot vērā Ziemassvētku tuvumu, izdarīt tādu nelielu pārāvumu mūsu lekciju ciklā par dvēseles mocībām vai mocītājiem un mūsu mītošajām kaislībām. Un šajā vakarā tādā pavisam vienkāršā formātā vēlreiz aicināt mūs aizdomāties par priekšā stāvošajiem svētkiem, tieši par Ziemassvētku tēmu. Un man liekas, tas ir svarīgi tāpēc, ka galu galā viss adventa laiks un, protams, arī Ziemassvētku laiks ir tieši tāpēc pēc baznīcas senām tradīcijām mums dots, lai mēs varētu tajā visā uz mirkli apstāties un kaut kādām būtiskām tēmām, kuras it kā katreiz no jauna katru gadu mums tiek liktas priekšā, lai mēs varētu pie viņām apstāties. Jo ar šiem baznīcas svētkiem ir tāpat kā ar labu grāmatu lasīšanu vai, piemēram, tās pašas bībeles lasīšanu, kur teksts ir viens un tas pats, bet katreiz, kad mēs no jauna to lasām, mums būs kādi pilnīgi jauni akcenti, jaunas lietas, kuras mēs ieraugām, un tas ir tikai normāli. Tā doma ir tāda, ka šie svētki runā par tādiem mūsu esības līmeņiem un notikumiem, kurus droši vien nemaz nav iespējams tā vienā reizē satvērt un tad sacīt, nu tagad es zinu, kas ir Ziemassvētki, tagad es esmu piedzīvojis lieldienas līdz, kā saka, dziļumiem un saknei, un turpmāk faktiski visu atlikušo dzīvi, ja man tas vairs nav būtiski, jo es jau tagad visu zinu un visu esmu pieredzējis. Nē, tie ir tādi notikumi, kas ar katru reizi, kad mēs pie viņiem atgriežamies, mūs iniciē vai ieved vienā dziļākā līmenī, vienā dziļākā izpratnē un pieredzē, protams, ja vien mēs tam vispār veltījam savu uzmanību un savu laiku. Un tāpēc es šovakar vienkārši gribu mums šajā meditācijas kontekstā un lokā vēlreiz dažas lietiņas atgādināt, uz dažām lietām norādīt, ko tad Ziemassvētki grib mums sacīt. Bet vēl pašā sākumā tikai neliela piebilde, ka, protams, tas, ko mēs šobrīd saucam par Ziemassvētkiem, ir nekas cits kā savulaik baznīcas mēģinājums, kā to svētais Augustīns kādā vietā sacīja, nokristīt pagāniskos saulgriežu svētkus. Jo, redziet, protams, ja mēs runājam par datumu, kurā ir dzimis vēsturiskais Jēzus, tad patiesībā mums ir diezgan maz pieturas punktu. No viens tāds minējums ir tāds, ka Jāņa Kristītāja tēvs, kas ir pieminēts Lūkas evaņģēlijas sākumā un kalpo templī un tur dzird par Jāņa Kristītāja piedzimšanu, iespējams ir kalpojis konkrēti Jom Kipūra vai kādā citā svētku reizē, ko nu tur teologi atrod. Un tad mēs pieņemam, ka tas ir tas brīdis, kad tiek ieņemts Jānis Kristītājs, un tad mums ir jāskaita 6 mēnešus uz priekšu, un tad mēs pieņemam, ka tad ir ieņemts Jēzus, un tad mēs skaitam 9 mēnešus uz priekšu, un tādā veidā mēs aptuveni nonākam līdz decembra beigām. Bet, protams, mēs nezinām šo datumu. Un mēs īstenībā varētu izteikt lielas šaubas, vai šī aritmētika ir pareiza. Un tāpēc daudz teologu to norāda, ka būtībā tas, kas notika, ir, ka senajā baznīcā tika pieņemts lēmums tieši šajos saulgriežu svētkos šajā laikā, ko pazīst visas pagāniskās kultūras, reliģiskās kultūras, šajos svētkos tad arī pieminēt Kristus piedzimšanu. Un mēs tūdaļ arī runāsim, kāpēc tas tā īstenībā bija un ir. Bet tātad es gribētu sacīt, ka jau svētais Augustīns saka, tas, ko mēs esam mēģinājuši šādā veidā darīt, ir nokristīt, kā viņš teica, vai tātad piešķirt kādu, varbūt, kristīgu saturu vai teiksim tā, izcelt kādas kristīgas idejas vai bāzēt kādas kristīgas idejas šajā dabiskajā ciklā, šajā dabas ciklā un šajā saulgriežu punktā, kurus mēs tātad svinam šajās te manis pieminētajās decembra beigās. Un jūs zināt, ka laika gaitā datumi ir novirzījušies pie tam vairākas reizes, tātad mēs vairs īsti nesvinam tieši saulgriežos, bet mazlietiņi vēlāk,
Tas ir viens, bet otrs ir, ka nobīdes ir notikušas vēlāk vēl otras kalendārās reformas laikā, un tāpēc, piemēram, nesen Latvijā atkal bija diskusija, vai ne, vai pareizticīgo Ziemassvētki ir arī jātaisa kā brīvdiena. Tas ir saistīts tieši ar šo kalendāru reformu, kur vienas baznīcas palika pie datuma, un otras palika pie sākotnējās dienas. Bet nu, tas tā, tas viss tādam ievadam. Kāpēc mēs sakam nokristīt? Tāpēc, ka vienmēr kristīgās baznīcas vēsturē ir bijuši šie divi pretējie skatījumi. Un arī vēl mūsdienās tas tā ir. Proti ir cilvēki, kuri ir uzskatījuši, ka kristietībai ar pagānismu nav nekāda sakara, un tā ir tāda pilnīgi opozīcionāra lieta. Ja tu esi kristietis, tad tu nedrīkst piedalīties nekādos tautiskos rituālos un tautiskās lietās, un savulaik baznīca arī aizstāvēja šādu pozīciju. Un ir bijis vienmēr, to es gribētu pasvītrot, vienmēr visas kristīgās baznīcas vēsturē arī otrs viedoklis, kas ir sacījis, ka patiesībā patiesība ir viena. Respektīvi, ka dziļākajā būtībā mēs runājam par kaut kādu vienu realitāti, un tas nozīmē, ka mums kā kristiešiem nevajadzētu sevi redzēt kā opozīcijā visam pārējam, bet taisn otrādi mēģināt šajās dabiskajās lietās ieraudzīt varbūt vienu jaunu līmeni un jaunu saturu. Un man jāsaka tā, ka atšķirībā piemēram no Jāņiem, kurus arī ir mēģināts pārkristīt savukārt par Jāņa kristītāja piedzimšanas dienu, es domāju, Ziemassvētki ir nokristīti daudz veiksmīgāk, proti tas Kristus dzimšanas aspekts daudziem cilvēkiem Ziemassvētku laikā tomēr dominē, un baznīcai ļoti veiksmīgi izdevies to tā sasaistīt kopā. Jāņos, vismaz mana subjektīvā sajūta ir, ka tomēr Jāņa kristītāja diena tur mazāk cilvēks vien, un tas ir cauri vēl ar vienu palicis tāds mūsu tautiskais svētku laiks un tautiskās tradīcijas tur dominē. Bet kāpēc šie saulgrieži? Tie norāda uz ļoti svarīgu lietu, un tā ir pirmā lieta, ko es šovakar gribu likt mums padomāt. Tas ir ļoti svarīgs reliģisks koncepts šajā pagāniskajā, un es paskaidrošu, ka vārds pagānus nozīmē zemnieks, un tur nav nekāda tāda īpaša nosodījuma, ja nu vienīgi kādi pilsētnieki kādreiz ir iedomīgi pret lauķiem, vai nekur tur neko nesaprot un tā. Bet tā būtībā pagānus nozīmē vienkārši cilvēks, kurš ir tāds tūs dabai, un līdz ar to pagāniskās reliģijas ir dabiskās reliģijas, tātad tās, kuras izriet no cilvēka centieniem izprast šos dabas ciklus un vispār dabas likumības, kurās viņš atrodas. Un pagāniskās reliģijas mēdz būt ļoti dažādas. Dažādā veidā viņas ir, ja tā var teikt, rafinētas, vienas ir tādas ļoti izteikti tieši pie dabas, citas ir jau ļoti filozofiskas, bet stāsts ir par to, ka mēs nepretendējam uz kādu īpašu dieva atklāsmi, mēs nepretendējam uz to, ka Dievs ir kaut kas, kas nāk pie mums no malas, bet ja pagāniskā reliģija runā par Dievu, tad viņa runā par Dievu vai Dieviem kā daļu no šīs milzīgās vienas esības. Ja? Ir tāds milzīgs esības līmenis, tajā ir dzīvnieki, tajā ir cilvēki, tur ir kādas garīgas būtnes, tur ir arī Dievi, kas kaut kur augšā varbūt dzīvo un valda pār citiem. Bet tas viss kopumā ir viens vesels. Un šis pagāniskais skatījums saka, ka ja tu gribi dzīvot un ja tu gribi, nezinu, būt laimīgs un sasniegt savus dzīves mērķus, tev ir jāiekļaujās šajā ciklā. Ja? Un tāpēc pagāniskās reliģijas ļoti reti ir individualistiskas. Jūs varat lasīt latviešu tautas dainas, un jūs varat lasīt vēdes, un jūs varat lasīt vēl daudz citus šīm te reliģiskajām tradīcijām piederīgas tekstus, un jūs tur redzēsiet, ka cilvēks tiek definēts, ir sevišķi piemēram latviešu dainās lielākoties pēc sava amata vai savas sociālās vietas. Jūs dainās neatradīsiet nevienu cilvēku ar vārdu un uzvārdu, nevienu, kuru jūs varētu vēsturiski identificēt. Un tas nav tikai tāpēc, ka tas ir, nu, kā lai pasaka, tāds literāra tāda realitāte, vai ne, bet tas ir saistīts ar to, ka viss ir šajā lielajā ciklā. Tur ir arājiņš, un tur ir malējiņa, un tur ir bāliliņš, un tur ir tautietis un tautieta, bet tas viss ir īstenībā mazāk personisks, jo ir šis lielais cikls, un mēs esam daļa no šī cikla, mēs esam daļa no šī lielā procesa.
Un redziet, mums kā kristiešiem ir jāsaka, ka šis novērojums par to, ka mēs esam šajā lielajā cikliskajā realitātē, jau ir diezgan svarīga atklāsme. Un to es aicinātu mums šai vakarā pārdomāt, ka mūsu dzīve ir, kā to aprakšīs arī pagāniskās reliģijas, viņa ir ar saviem kāpumiem un kritumiem. Un šie cikli mūsu dzīvēs mēdz atkārtoties, un viņus pētīt un viņus izzināt ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka citas starpā tas ir arī tāds liels mierinājums. Es nevaru jums izstāstīt, cik ļoti daudziem cilvēkiem ir tāda sajūta, ka dzīvē vienmēr ir jāspīd saulē, ka vienmēr tev ir jābūt spēcīgam, stipram, gudram, tev nedrīkst būt depresija, tev nedrīkst būt nomāktība, tev nedrīkst būt neveiksmes, tas viss ir kaut kāds apliecinājums tam, ka kaut kas ar tevi nav kārtībā. Un šī lieta būtu mums jāmācās no pagāniem, ja tā var sacīt. Mums būtu jāmācās saprast, ka dzīve ir cikliska. Un tanī brīdī, kad tu eji cauri tai tumšajai ielējai, par ko izrādās arī Bībele runā, tad, kad tu eji cauri tam zemajam punktam, nu, varbūt viena no gudrībām ir arī to pieņemt un neprasīt tanī brīdī no sevis to, uz ko tu neesi spējīgs un gatavs. Un starp citu, man liekas, meditācijas process mums to ļoti iemāca, jo meditējot tas, kad mēs tā regulāri meditējam, mēs saprotam tos ciklus, mēs sākam viņus just. Un tad tā ir viena no gudrībām, ko mēs pamanām, ka jā, dažreiz mēs esam izkaisīti, dažreiz mēs esam nomākti, un dažreiz tas prātīgākais, ko mēs varam darīt, ir vienkārši to pieņemt un iet uz priekšu. Tā ir ļoti mierinoša ziņa. Bet kāpēc pagānis vinēja tieši saulgriežus? Dažādus, gan ziemā, gan vasarā, gan, protams, rudenī un pavasarī, ir, tur bija divi iemesli. Tā pirmā lieta ir, ka šim senajam cilvēkam likās ļoti interesanti, ka šie paši lielākie pagrieziena punkti, un tur bija vajadzīga īpaša gudrība, lai senais cilvēks varētu šos pagrieziena punktus precīzi noteikt, kur tad ir tas brīdis, vai ne, kad ir vasaras vidus un ziemas vidus. Mums ir kalendāri, mums ir visādas tabulas, mēs to visu ļoti labi zinām, bet iedomājieties, ka jūs vienkārši dzīvojat, es atvainojos meža vidū. Un jūs vienkārši, nu, jūsu rīcībā ir tas, kas ir. Kā jūs varat, teiksim, šos ciklus saprast? Tas ir ļoti interesants jautājums. Bet tam saniem cilvēkam likās interesants divas lietas. Pirmkārt, ka lielākie pagrieziena punkti mūsu dzīvē var būt ārēji ļoti nepamanāmi. Un tā ir ļoti interesanta filozofiska lieta. Tad, kad jūs kādreiz dzirdat par radio vai televīziju vai lasat ziņās, ka ir iestājusies astronomiskā ziema. Es pieņemu, ka jums ir varbūt arī pazīstama tāda sajūta, ka jūs sakat, šo interesants fakts. Vai ne? Kaut kas notiek tagad, nu ir tagad īstā ziema iestājusies, vai ne? Bet nekas tajā ārējā realitātē par to pirmā brīdī neliecina. Un tas bija šo svētku viens no galvenajiem pedagoģiskajiem uzdevumiem, lai cik jums tas neliktos dīvaini. Cilvēkiem mācīties šo gudrību, ka mūsu dzīvē notiek kādas pārmaiņas, par kurām ārēji vispirms nekas neliecina. Tur nav iespējams, jūs saprotat, nu pēc tādām ārējām pazīmēm pateikt, ka šajā dienā, es runāju šeit nevis par astronomiskiem mērījumiem, bet es runāju par reālo ikdienas dzīvi, ka šajā datumā notiek kaut kāds fundamentāls pārmaiņas. Priekš senā cilvēka tas bija ļoti interesanti atklāt, ka ir kaut kādi pieturas punkti gadā, kurus mēs tā īsti varam konstatēt nevis ar ārējām maņām, bet tikai tad, ja mēs iedziļinamies un izprotam visu to procesu, kura daļa mēs esam. Un tas mācīja cilvēkiem vienu svarīgu atziņu, ko mēs mācāmies kā kristīgi cilvēki arī tūkstos dažādos veidos, ka pašas lielākās pārmaiņas pie mums – mūsu dzīvē, bieži vien sākas ļoti nemanām. Jā, protams, ir kaut kādas krīzes, ir triecieni, vai ne, kur mūsu dzīve izmainās dažu stundu laikā. Bet daudzas lietas sākas ļoti nemanām. Un kas ir tā lielākā gudrība, jūs saprotat, ka tad, kad tas sākas, tu sākumā uzreiz nemaz neredzi rezultātus, neredzi augļus. Bet šīs pagāniskās reliģijas sacīja, bet īstenībā ir ļoti interesanti. Vai ne? Tad, kad ir iestājušies šī astronomiskā ziema, tad tam noteikti seko zināmi
procesi dabā. Tas nenotiek uzreiz, tur var notikt, zinām, rīstīšanās, es atvainojos, vai ne, ka tur paliek augstāks un atkal siltāks un atkal augstāks un atkal siltāks, bet tu zini, ka lielās līnijās tas process ir nenovēršams. Un tas ir visas reliģisko kustību dziļākais vēstījums par mūsu dzīvi. Atceries, ka tavā dzīvē ir lietas, kuras tad, kad tu viņas dari, pirmajā brīdī var likties nenes nekādu savu. Vai atkal otrādi, tu dari un tam nav nekāda problēma, vai ne? Nu, es tā daru un liekas visi kārtībā. Nu, man ir teikts, ka tā nevajag darīt, bet nu, gan jau būs labi, vai ne? Un pirmajā brīdī tas tā tiešām ir. Taču šīs dzelžainās likumsakarības tavā dzīvē turpina darboties. Un tāpēc šie saulgrieži mācīja cilvēku redzēt, ka īstenībā šie pavērsienu punkti bieži vien ir nemanāmi, un tu nenovērtē to īsto dienu. Un tev viņu ir īpaši jāierauga un īpaši jāakcentē, un tad tu vari sākt saprast, ko viņu priekš tevis nozīmē. Un līdzās tam otra atziņa, kas ir saistīta ar iepriekšēju un ir vēl izaicinošāka, proti, ka šis iekšējais un ārējais, respektīvi tas, ko rāda mūsu acis, un tas, ko patiesībā šajā mirklī ar mums notiek, var atrasties ne tikai nobīdīts laikā, nu tā, ka tev liekas, ka viss ir labi, bet īstenībā tur ir jau ielikts kaut kāds pamats problēmām. Vai atkal otrādi, tev ir ļoti grūts dzīves periods, bet tu vienkārši nesaproti, ka tās grūtības ir tieši tās, kas ir vajadzīgas, lai vēlāk tavā dzīvē varētu notikt kaut kas labs. Tā otra atziņa ir, ka šis iekšējais un ārējais var būt arī pilnīgi pretējs. Respektīvi, tavas acis var rādīt kaut ko vienu, bet realitāte var būt kaut kas pavisam cits. Un šeit es gribu jums tikai atgādināt, ka, piemēram, vasaras saulgrieži, jāņi, kā mēs sakām, tiek svinēts tātad vasaras vidū nosacīti. Un šajā laikā, draugi, ja mēs paskatītos ārēji, tad dienas ir kļuvušas aizvien garākas, naktis aizvien īsākas, vasara paņem pamazām uzņem apgriezienus, daba ir pamazām iesilusi, lietas notiek, un tas ir tāds, nu, ārēji ļoti zaļš dzīvības pilns, tāds, nu, pilnbriedu laiks. Bet es jums atklāšu noslēpumu, kas daudziem no jums vairs nav noslēpums, jo mēs par to esam runājuši, ka vasaras saulgriežu dziļākā būtība ir ļoti traģiska. Kāpēc tas senais latvietis tur uz tās kārtas mēģināja uzdurt to Jāņu uguni? Protams, tur folkloru speciālisti savus viedokļus varētu dažādus paust par to. Bet kāpēc viņš tur to dara? Un kāpēc viņš kur uguns kur? Un kāpēc viņš dzied un dzied šo mantri līgo vai tātad lai top? Nu vienalga, kā mēs to varētu tulkot. Viņš to dara vienu iemeslu dēļ. Lai palīdzētu tai saulei, kur ir visu laiku kāpusi kalnā, tātad respektīvi diena ir kļuvusi aizvien garāk, lai palīdzētu šai saulei uzvarēt šo pēdējo, visīsāko, kompaktāko nakti, kur nu, liekas nu, vēl mazliet, un viņa būs absolūti uzvara, un iestāsies kaut kādu mūžīgā vasara, vai ne, un mūžīgā gaisa, ka mēs varētu viņai palīdzēt. Mēs paliekam nomodā, mēs to nakti mēģinam ignorēt, mēs mēģinam izlikties, ka viņas nav, un mēs mēģinam viņu izgaismot ar savām ugunīm. Un mēs to darām, un šajā naktī mēs meklējam tur, vai ne, papart ziedu savu patieso būtību un tā tālāk. Bet mēs zinām, ka tas nav iespējams. Un tāpēc tas ir interesanti, ko norādīja savulaik viens luterāņu arī mācītājs Kurzemē, vācietis pirms jau vairākiem gadu simtiņiem, ka klausoties šajās Jāņa dziesmās, viņš saka, es dzirdēju un dzirdu, ka tās ir ļoti skumīgas. Mūsdienās, protams, tie ir tādi jautri svētki, vai ne? Alutiņš un tā tālāk. Bet nu, tas ir, protams, vulgarizācija. Jo patiesību sakot, ko mēs ar to alutiņu tur mēģinām aizdzert ciet, ir tieši tas viens fakts, ka neskatoties uz to, ka viss ir zaļš un liekas, viss ir baigi labi, šis ir tas brīdis,
kad saulīt sāk ripot no kalna lēnā. Un patiesībā, jūs saprotat, tie ir Jāņi, kuros sākas ceļš pretī ziemai. Un tumsai, un naktī, un augstumam. Nekas ārēji par to neliecina, bet tas ir tas brīdis. Un tieši otrādi savukārt Ziemassvētki bija tas brīdis, kad ārā ir absolūti tumšs, augsts, nemīlīgs, bezcerīgs, kur liekas priekšā ir vēl lielākā tums un lielākais sals. Bet dīvainā kārtā mēs zinām, ka tas lielākais pagrieziena punkts notiek šajā brīdī. Un vienalga, kā tā tumsa tur vēl ārdīsies, un vienalga, cik vēl tur būs sniegs, un cik vēl tur būs augstums, un tas pirmā brīdī pat pieņemsies spēkā, mēs zinām, ka šis ir brīdis, kad mēs sākam iet pretī vasarai. Un tas ir nenovēršami. Tas ir neapturami, neizmaināmi, un mēs to nevaram nekādā veidā apturēt. Labu šai gadījumā mēs negribam to. Bet tātad tas ir kaut kas, kas notiek. Un šis ārējais un iekšējais, kas atrodas diametrālā pretrunā, bija viena no galvenajām pagānisko šo salgriežu svētku koncepcijām. Un to es vienkārši vēlos jums atgādināt, ka principā tas ir arī tas, par ko mēs dažādās reliģiskajās kultūrās šajā laikā domājam. Nu, redziet, un kristieši izmantoja šo procesu, ir sevišo Ziemassvētku brīdi, kad ārēji viss ir slikti, ārēji nekas neliecina par vasaras uzvaru. Kā tādu labu ilustrāciju tam, kas notika tad, kad Kristus nāca šajā pasaulē. Jo, ja mēs paskatāmies uz viņa ārējo dzīvi, tā ir pavisam parasta dzīve, jā, tur ir atsevišķi spilti garīgi notikumi un tomēr, tad, kad mēs skatāmies uz viena cilvēka dzīvi, kurš šajā pasaulē ir piedzimis, ir tas jautājums, nu, ko tas maina? Ko tas maina? Vai tas varētu izmainīt visu šo pasauli? Ārēji nekas neliecina par šiem grandioziem apmēriem. Un šeit mēs mācītāji izdarām, starp citu, kādreiz ļoti liels kļūdes. Tur mēs Ziemassvētku vakarā, tur liekam ārkārtīgi lielu akcentu uz visādām tādām brīnumainām lietām. Bet Ziemassvētkus vajadzētu skaidrot pēc manas dziļas pārliecības, arī to, kas ir rakstīts Lūkas evaņģēlī sākumā. To vajadzētu skaidrot pēc iespējas vienkārši, pēc iespējas bez jebkādiem tur milzīgiem brīnumiem, jo tas ir tas brīnums, ka tur nav brīnumi. Ka Jēzus nenolaižās no tempļa jumta malas ar milzīgiem eņģeļu leģioniem un nesaka, nu tagad es jūs pestīšu, ja? Un viss saka, cik labi. Vai atkal otrādi bēg, kurš kurais. Ja? Bet viņš piedzimst kā bērns, un tu skaties, nu, bet bāc, nu, bet bērns. Sabot, viņš vēl runāt nemāk, viņš nemāk staigāt. Ja? Viņam jāmaina ir autiņi un tā tālāk. Nu, piedodiet, nu, tur ir ļoti tālu līdz tam, ka mēs varētu teikt, ka kaut kas mūsu dzīvē tagad ir mainījies. Bet, kristietība saka, tas ir tas interesantais, kā ar to tas ir mainījies. Proti, šis ārēji nevarīgais, šis ārēji parastais, mazais bērns ir pavērsiena punkts. Un kaut arī pasauli vēl daudz rīstīsies, es ļoti atvainojos, un daudz pretosies tam, ko viņš saka. Principā, ja reiz tas ir noticis, tas ir neatgrieznisks process. Tas ir kā kristietība interpretēja. Dieva dēlu piedzimšana. Ar to ir noticis kaut kas, kas pārrauj līdšinējo lietu kārtību un liek ieskanēties kaut kam pavisam citam. Tāpēc mēs nokristījām šo svētku, sakot, ka tas ir labs brīdis, kad pieminēt Kristus piedzimšanu. Jo Kristus piedzimšana arī notika ārēji sarežģītos apstākļos un tai pašā laikā ar to tad šis pavērsiens notiek. Kāpēc mums ir svarīgi to pieminēt un ko mēs Ziemassvētkos vēl ar to gribam izcelt, ir tas, ka kā mēs esam to pieminējuši un ko ir vērts atcerēties katru gadu no jauna. Ka tad, kad mēs runājam par Dieva mīlestību un sakam, ka Dievs ir mīlestība, mums ir vienmēr jāatcerās, ka mēs nerunājam par tādu mīlestību, kā mēs to parasti saprotam. Un viena no grūtākajām lietām mums ir apzināties, ka Dieva mīlestība nav egoistiska. Mēs patiesībā nesaprotam, ko nozīmē neegoistiska mīlestība. Mīlestība mums nozīmē lielākoties to, ka patīk man un es patīku kādam, vai ne?
Un tā ir tāda savstarpēja, zināmā mērā, apmaiņa. Un, ja jūs teiksiet, nu, mācītāji, jā, bet ir jau arī tāda mīlestība, kur tur vecāki mīl savus bērnus un upurējas viņu dēļ. Es teikšu, jā, jā, jā. Bet, ja tu tā ļoti, ļoti rūpīgi sevi ieskatīsies, bieži vien arī tur vienalga klāt ir tas, ka tu jau nu tomēr gribētu, lai tas tavs bērns tur dara to, kur tu gribi, vai ne, un vismaz nu, nedara muļķības tavā izpratnē un tā. Un kaut kādā veidā tur tomēr ir klāt tas moments, nu, ka mans bērns tomēr vai ne, un tā, un gribētos, lai tur viss ir kārtībā. Respektīvi, mēs nemākam mīlēt bez tā, ka mēs gribētu arī sev kaut ko no tā gūt. Mēs gandrīz tikpat kā nemākam veidot attiecības, kuras mēs būtu, kurās mēs būtu absolūti nesaltīgi. Un savukārt, tas, ko mēs mācamies caur Jēzu, ir, ka Dievs mīl mūs tieši šādi. Ļoti neuzbāzīgi, ļoti neegoistiski. Jā, ok, viņš ir devis šo pasauli, un tas, ko mēs darām šajā pasaulē, tam ir vienmēr savas sekas. Bet tas nav tā, ka viņš ir neapšaubāmi klātesošs. Nu tā, kad vēlreiz sacīšu, viņš ir nolaidies centrālā laukuma vidū, vai ne, un mēs skatāmies CNN, lūk, ir atnācis Jēzus. Nav iespējams izvairīties no klātbūtnes. Dievs ļauj mums dzīvot. Ja mēs gribam, mēs varam viņu satikt, bet viņš nekad neuzbāžas. Viņš nekad nav tāds, kurš saka, nu dzīvo, dzīvo, bet tikai pamēģini par mani neatcerēties. Ja? Un tad mēs saprotam, ka viņš jau negrib, lai mēs dzīvojam, viņš vienkārši grib, lai mēs viņu visu laiku slavējam un bužinam viņas faulas. Ja? Un viņš tad var justies, ka lūk, viņš ir kaut kas, vai ne? Dievam tas nav nepieciešams. Un tāpēc viņš vienmēr paliek kā tāds piedāvājums, kuru tu var arī palaist garām. Un tāpēc tas neparastākais ir tieši šis kristietības apgalvojums, ka Dievs piedzima kā mazs bērns. Viņš piedzima tā, ka mēs varam viņu satikt, bet tajā nav nekā uzmācīga un spiedīga. Un es vienmēr atļaujos sacīt, ka varbūt tas ir zināmā mērā psiholoģiskais zemapziņas mehānisms, kāpēc daudzi cilvēki atzīst par iespējamu tieši Ziemassvētku vakarā un Ziemassvētku laikā atnāt uz baznīcu. Tāpēc, ka tur iet runa par bērniņu silītē. Un tad, kad iet runa par bērniņu silītē, tad visiem ir diezgan droši sajūta, ja saprotat ideju. Ja? Tad es varu atnākt un tā, tur nebūs kāds parks, kurš man tur teiks, tu, nu kāds mācītājs, protams, tā var darīt, bet tad mēs teiksim mācītāji Ziemassvētku vakarā. Jo mēs jūtamies, ka no bērniņš, vai ne, nu tas mūs neapdraud. Tas ir tā skaisti, tā mīļa, mēs varam atļauties mazliet pasapņot. Bišķiņ tur ir arī pārāk daudz viegluma un pārāk daudz tāda, nu, vēlēšanās sevi pasargāt. Bet tas ir iemesls, man liekas, kāpēc Ziemassvētki tomēr ir pieņemami, ja, jo Dievs tur ir klātesoši savā ziņā ļoti neuzbāzīgi. Un mums kristiešiem vienmēr iet ļoti liels, nu, mums ir vienmēr ļoti grūti iet ar šo lietu. Kā runāt par Dievu tā, lai cilvēki varētu viņu sastapt, un vienlaikus nerunāt tā, it kā Dieva mīlestība būtu kaut kas uzbācīgs, uzbāzīgs, kaut kas tāds, kas spiež tevi. Jo Dievs dīvainā kārtā, mīļie draugi, viņš ļautu un ļauj mums nodzīvot arī visu mūsu dzīvi viņu atrainot. Mēs, piemēram, nespējam, es nezinu, varbūt jūs spējat, es, piemēram, nespēju tā ilgstoši mīlēt cilvēku, kurš man sistemātiski atrāja. Es ar laiku vienkārši no viņu ignorēju. Tāpēc, ka es esmu egoists, dzīves. Tā sev attaisnoja, man gribu sacīt, ja? Bet, nu, es esmu egoists, man gribas, lai man arī mīl. Man gribas, lai man arī pabužina tās spāles, vai ne? Un tāpēc man ir grūti saprast, ka Dievs varbūt tā nedara un ka viņš ļauj to dzīvi nodzīvot. Tikai, nu, ja, protams, mēs viņu tās dzīves laikā nesastopam, tad tas arī viss, kas mums ar šo dzīvi ir dots. Un tur nav nekāda tāda īpaša turpinājuma. Lai gan, ja mēs esam viņu nolieguši, mēs esam sacījuši, mums arī nevajag turpinājumu. Mēs nemaz negribam par to domāt. Un tāpēc ir ok, viss dabūt to, ko viņi ir ticējuši un kam viņi ir cerējuši. Viņi piedzīvo tieši to, kas viņiem pašiem licēs svarīgs. Tātad, mīļie draugi, Ziemassvētki grib mums sacīt, ka mūsu izpratne par to,
kas šajā pasaulē panāk izmaiņas, kā viņas sākas, kas ir tas, kas ir būtisks un kas ir varbūt mazāk būtisks, ir bieži vien ļoti izkropļoti. Mēs skatāmies uz ārējām lietām un spriežam pēc ārējām lietām. Dievs skatās uz iekšienu un viņš darbojas vienā pavisam citā līmenī. Un vēlreiz sacīšu, bieži vien ārīgi mēs nevaram redzēt to, ka kaut kādi būtiski pavērsieni mūsu uz jau ir notikuši. Ja. Līdz ar to viena no atbildēm uz jautājumu, kas ir Ziemassvētku mērķis, ir tieši tā, ka Ziemassvētki vēlas, lietošu veco formulu, Ziemassvētki vēlas mūs no tās virspuses, no tā ārīgi redzamā, novest līdz tam, ka mēs skatāmies dziļāk. Mēs ieskatāmies tajā, kas ir šie dziļie cikli, šīs dziļās kopsakarības mūsu dzīvē, kuras, lai cik jums tas neliktos dīvaini, nevienmēr ir viegli ieraudzīt. Un mūsu acis rāda kaut ko vienu, un savukārt realitāte bieži vien ir kaut kāda pavisam cita. Ja kāds cilvēks šo lietu var saprast, viņš ir atradis vienu ļoti stabilu pamatu savā dzīvē. Jebkurā dzīves situācijā. Neskaties tikai uz ārējām lietām. Tās mainās un svārstās. Skaties uz to, kas notiek dziļumā. Un tu redzēsi, ka bieži vien tur pasauli izskatās stipri savādi. Tad, kad ārēji ir zaļš, tur saknē kaut kas ir nokalti. Un tad, kad ārēji ir milzīgi tums un krīze, tur dziļumā var būt piedzimis kaut kas ļoti labs. Skaties uz šo dziļo saturu. Un tas būs daudz vērtīgāk priekš tevis. Nu, lūk, un par šo dziļo saturu runājot, vēl vienu lietu jums atgādināšu, kas atkal kristīgajā tradīcijā ir neatņemami saistīta ar Ziemassvētkiem. Proti Ziemassvētkos mēs netik daudz runājam, patiesību sakot, par Jēzu pašu, tādā nozīmē par viņa dzīvi, tas ir vēlāko svētku un laiku jautājums. Bet viena no centrālajām figūrām Ziemassvētkos ir Marija. Un es vēlreiz jums atgādinu, ka kristīgajā tradīcijā Marija ir cilvēks, kurš tādos septiņos posmos, tādos septiņos pieturas punktos, mums izgaismo katra kristīga cilvēka un varbūt dziļākā nozīmē katra patiesa cilvēka dzīves ceļa. Un tas ir ļoti interesanti, ka šis patiesā cilvēka simbols kristietībā ir ne tikai Kristus pats, bet arī viņa māte. Un dažkārt luterāņiem ar to ir liela problēma, jo mēs tā kā baidamies, ka mēs Mariju varētu padarīt par dievišķu būtni, bet viņa, ja kāds viņu padara par dievišķu būtni, viņš viņai izdara lāču pakalpojumu. Tāpēc, ka dievišķā Marija mums ir maz nozīmīga. Tas, kas mums ir ļoti palīdzošs, ļoti nozīmīgs un ļoti godājams, ir tieši cilvēks. Marija kā patiesa cilvēks. Kā cilvēks, kurš mums rāda šo septiņu posmu ceļu līdz Kristum. Un es vēlreiz vienkārši nosaukšu viņu, mēs esam par to runājuši jau citās reizēs. Bet vienkārši jūs varat vēlreiz to pārdomāt, cik tas ir skaists tēls un varbūt paņemt to līdzi savās šī Ziemassvētku pārdomās, lasot evaņģēliju un pārdomājot šo notikumu. Tas pirmais posms ir Marija cilvēks, kas dzīvo pavisam parastu dzīvi. Un to ir svarīgi vienmēr uzsvērt. Nevis tāpēc, ka Marija bija īpaša, viņā piedzima Kristus vai caur viņu piedzima Kristus, bet kristietības koncepcija vienmēr ir tomēr bijusi otrāda. Ka Kristus klātbūtne ir tā, kas šo cilvēku pārvērš. Un līdz zināmam posmam, Marija ir vienkārši meitene. Cilvēks, kas dzīvo savu dzīvi, viņai iespējams ir savi plāni par to, ko viņa grib darīt šajā pasaulē, kā viņa tur iekārtos savu ģimeni vai ne. Katram cilvēkam jaunībā ir visādi priekšteti par to. Un kristietība saka, tas katram cilvēkam ir vajadzīgs. Izaug līdz posmam, kad es esmu sapratis, kas es esmu, un es esmu spējīgs šajā pasaulē pastāvēt. Un nenovērtēsim pa zem to. Mēs šeit, piemēram, meditācijas kontekstos ļoti bieži runājam par to, ka mums ir jāpārvar, mūsu egoisms un tā tālāk. Bet, mīļie draugi, pirmais posms vienmēr ir vispār izveidoties par personību un nostiprināt kāreiz savus robežas. Un cilvēki, kuriem ir grūtības ar robežām, kuriem ir grūtības dzīvot normālu, patstāvīgu dzīvi un pretoties citu cilvēku viedokļiem un spriedumiem, ir kaitīgi runāt par šo ego robežu pārkāpšanu, tāpēc, ka viņi to vienmēr pārkāps slimīgā veidā. Tāpēc, mīļie draugi, tas pirmais posms ir ļoti svarīgs. Cilvēks, kurš spēj dzīvot parasta cilvēka dzīvi.
arī nav tāda, kura visu laiku gaida, kad pie viņas atnāks eņģelis un tad sāksies dzīve. Viņa dzīvo dzīvi. Otrais posms ir, ka viņa piekšņi sadzied šo eņģeļa balsi. Un eņģelis saka, es sveicināta, Marija, tu apžēlotā. Un šis žēlstības vēstījums, draugi, šī sajūta, šī izjūta, šī pieredze, ka kaut arī es esmu cilvēks, parasts cilvēks, arī manā dzīvē ir kaut kas vairāk, dziļāks aicinājums. Tas ir tas brīdis, ar kuru sākas mūsu garīgā izaugsme. Un jūs varat atcerēties to, ka tas ir aizvien no jauna. Tas nav tā, ka tikai vienreiz dzīvē mums Dievs šādi pieskarās. Tas, ko Marija rāda, viņa rāda šo ceļu, kas mūsos nepārtraukti notiek. Mēs ik pa brīdim aizmiegam, un tad mēs pamostamies, un mēs saprotam, mēs esam vēl kaut kas cits, nekā tikai tas, ko mēs līdz šim esam redzējuši. Bet es vēlreiz uzsvēršu, draugi, ka tikai tas cilvēks, kurš ir kļuvis par pilnvērtīgu personu, ir arī spējīgs līdz galam sadzirdēt to, ko eņģelis viņam saka. Un eņģelis saka, tu esi cilvēks, caur kuru un kurā Dievs vēl šajā pasaulē kļūt redzams. Ļoti interesanti. Kamēr tu neesi izveidojies līdz galam, tas īsti nav iespējams. Tad, kad tu esi izveidojies līdz galam, tu vari kļūt par šo spoguli, kurā Dieva klātbūtne atspoguļojas. Un Marija to sadzird. Un katram cilvēkam tas ir jāsadzird, katram tas ir savu veidu klauvējiens, kas mūs pamodina un aicina. Tad trešajā lieta ir, ka ir ļoti daudz, kas to dzird un sajūt, ka kaut kam dziļākam jau ir jābūt, bet netiek līdz trešajam solim, un tas ir tas brīdis, kas ir Marijai tas skaistākais, kas tiek apdziedāts, es atvainojos, visās dziesmās, proti viņa pasaka jā šim aicinājumam. Tas ir ļoti svarīgi, draugi, apzināt sacīt jā. Viena lieta ir, ka Dievs ir klātesošs katrā no mums dabiski. Un meditācija atkal mēs to mācamies, atceraties, es vienmēr jums saku, mēs sēžam un meditējam nevis kā tādi, kas meklējam, bet kā tādi, kas esam atraduši. Mēs nevis tagad mēģinām kaut kur tikt, mēs mēģinām apzināties, kur mēs esam tikuši. Mēs nevis mēģinām sasniegt Dievu, bet mēs mēģinām saprast vai piedzīvot, ka viņš ir šeit un tagad un mūsos. Bet, neskatoties uz to, ka viņš ir visur, ir ļoti svarīgi šis apzinātais lēmums, kur es saku, jā, es gribu apzināti šo ceļu vietu. Jo tas ir tas brīdis, kad Marijā iedzimst šis Kristus. Tas ir ļoti interesanti. Tas ir tā apmēram, ka nu, viņā ir bijis tas potenciāls. Nu, vārdu būtiskā nozīmē, piedodiet, ka es rādu. Bet viņā ir bijis šis potenciāls. Un viņš tur ir. Bet tam ir jāsavienojās ar viņas šo jā, ar viņas šo apzināto jā šai vēstī. Un tanī brīdī kaut kas viņā var sākt kustēties. Tas ceturtais posms tad ir, kad viņa iznēsā šo jauno cilvēku, šo citādo cilvēku sevī. Cilvēku, kas neapšaubām nes viņas nospiedumu, un tai pašā laikā, kas ir kaut kas cits. Pie tam atkal dzīvā daba mums to vienmēr rāda, ka bērni, jā, protams, viņi nes mūsu gēnus, bet viņi nekad nav precīzi mūsu kopija. Viņos vienmēr ir kaut kas, par ko mēs varam brīnīties, par ko mēs varam sacīt interesanti. No kurienes tas, kāpēc tas? Un šeit kristietība vienmēr ir saskatījusi, ka tas ir katra cilvēka tas lielais izaicinājums. Tātad pirmais posms ir, ka tu noformējies kā cilvēks, kas ir spējīgs dzīvot šajā pasaulē, pieņemt savus lēmumus. Un tad tu saproti, ok, bet es esmu daļa no kaut kāda lielāka veseluma. Un tanī brīdī, kad tu tam saki jā, tu sāc no jauna veidoties. Tevī sāk veidoties kaut kāda pilnīgi cita pasaules izjūta. Un apustuls Pāvils par to ļoti daudz runā, ka mūsos ir vecais cilvēks un jaunais cilvēks. Tātad, respektīvi, tā vecā domāšana un līdzās tam jaunā domāšana. Un šeit tas svarīgais ir, ka tas nenotiek vienā mirklī. Un cilvēki kādreiz domā šausmas, bet es jau 20 gadus esmu kristietis, vai ne? Un tā, jā, tas notiek lēnā. Un te es jums atgādināšu seno teicienu, ka nezāles izaug ātri, bet lieli koki, nu nezinu, ozoli, aug gadiem ilgi. Ja? Jo kaut kas ir vērtīgāks, lielāks un stiprāks, un tas prasa lielāku laiku. Un tas vienmēr, lai mums iedrošina,
Un lai mums palīdz mums saprast, ka šī Kristus klātbūtne, šī dievišķā klātbūtne mūsos, viņa pamazām kļūst lielāka. Kā viņa kļūst lielāka, draugi? Nekā savādāk, kā mēs pakāpeniski to, ko mēs piedzīvojam vienā punktā, mācamies attiecināt uz aizvien plašāku savas dzīves teritoriju. Ja jūs, piemēram, evaņģēlijos lasat, ka Jēzus kādā vietā saviem mācekļiem saka, jūs mazticīgie, tad vienmēr atceraties, tas nenozīmē, ka viņu ticība ir maza, tādā nozīmē, ka viņa slikta, švaka ticība. Bet viņa ir maza teritoriāli. Tas oligo nozīmē arī nevis tikai mazs, bet rets. Mums, piemēram, oligarhi. Tātad no daži cilvēki, kas valda pār lietām. Daži cilvēki var. Tāpat ir šī oligoticība, kas nozīmē, ka dažos punktos tu sāc ticēt, bet citos punktos tu vēl netic. Un tieši tāpat tas ir šeit, vai ne, piemēram, kaut kādos meditācijas mirkļos, man atkal gribas to sacīt, tavos dziļākajos lūkšanas mirkļos, tu saproti, jā, Dievs ir šeit, te es sajūtu to savu patieso, es sajūtu, ka ir starpības starp to virspusi, kurā es dzīvoju un to veco domāšanu, ka ir vēl kaut kas manī, un tas tur pamazām rosās. Un sākumā tu viņus pamani retos brīžos, bet tas mērķis ir pie šiem brīžiem nonākt biežāk, kā rezultātā tu sāc viņu pamanīt. Aizvien vairāk citu. Un tas ir kā šī Kristus apziņa cilvēkā auga. Tad nākamais punkts ir, ka Marija to, ko viņa sev iznēsājas, dod pasaulē. Un šis ir ļoti svarīgs moments vienmēr atceraties, tāpat kā viņai piedzimst Kristus un viņa to dāvina pasaulē, tāpat kristietība vienmēr saka, ja tu gribi to jauno sākumu sevī noturēt un gribi, lai tas patiešām tev būtu, tev jāsaprot, ka tas nav tikai priekš tevis. Tu nevari būt garīgs izolācijā no pasaules. Par to mēs esam daudz izrunājuši, neatceraties. Mēs izdaram šo kļūdu, mēs domājam, ka mēs varam būt garīgi, sēžot uz savas tīģa rātas un aizmirstot pa visu pasauli. Tā nav. Līdz zināmai robežai, jā, tu audzēsi sevī kaut ko citu, bet tad tas tev ir jādod pasaulē. Pretējā gadījumā tu to noslāpē. Ļoti svarīgs princips. Ir daudz cilvēki, kas atsaukās, kuri mēģina kaut ko piedzīvo, bet tad viņi kaut kā saprot ka, vai nesaprot to, cik svarīgi ir dalīties ar to, ko tu esi piedzīvojis, un tad vienā brīdī tu beigās pats to sevī kaut kā apēdi. Un tā var būt ļoti liela katastrofa. Marija to atdod citiem. Un tas ir brīdis, kad mēs mācamies dot liecību par to, ko mēs saprotam. Mēs mācamies... Es tā to teiktu, tas ir brīdis, kad mēs uzdrošinamies dzīvot no šī skatu punkta. Sākumā mēs to vienkārši piedzīvojam atsevišķos brīžos. Tad mēs pamazām uzaudzējam sevī tādu ticību tam, ka tas tā varētu būt. Un tad mums ir jāmācās un jāuzdrošinās mazlietiņ dzīvot šo citādo dzīvi. Un tas ir tāds īpašs punkts. Un tad sestais punkts ir, ka Marija piedzīvo ļoti lielas sāpes un bēdas, redzot, ka tas, ko viņa ir pasaulē devusi, tas, ko tagad viņa ir parādījusi pārējiem, ka tas piedzīvo atraidījumu, cilvēki to nesaprot, cilvēki kādā brīdī to atraida. Un, piemēram, ļoti bieži tas mūsu dzīvē tā ir. Mēs esam kaut kādās dīvainās attiecībās un tā tālāk, un tad mēs sākam kaut kā caur meditācijas un lūkšanas ceļu saprast, ka mums ir iespēja rīkoties kaut kā savādāk, un mēs sākumā mēs baidamies, un tad mēs domājam, nē, nu, Dievs, ja tu man tā saka, man tā ir jādara, es tagad tā domāju, nu, labi, es mēģināšu, un tad mēs piedzīvojam, ka tas nav tik vienkārši. Tā apkārtējā pasaule nemaz negrib, ka jūs esat cits cilvēks, viņi jau grib to veco cilvēku, viņi jau ir pieraduši pie šeit vecā cilvēka. Un Marija ir tāpēc arī sāpju tēls. Cilvēks, kurš piedzīvo kā zobens spiežas ar viņas sirdi, kā evaņģēlists to saka. Un par to jūs arī varat domāt jūsu dzīvē, kā tas ir, kur jūs esat mēģinājuši to savu sirdi atvērt un rīkoties tā, kā jūsu dziļākā būtība jums saka un kādi ir bijuši rezultāti. Un bieži vien tie ir ļoti sāpīgi. Bet visbeidzot, septītais punkts ir, ka tad, kad tas viss ir noticis, Marija saņem savu dēlu atpakaļ. Un... Jā, lai kā tas varbūt nepatiktu kādām mūsu brāļu un māsu konfesijām, viņa saņem atpakaļ Jēzu
kā savu glābēju, kā glābiņu, varētu pat tā teikt sev. Un tas ir ļoti interesanti atkal. Tādī brīdī, kad tu esi šo liecību devis un to garīgo saturu, ko tu esi sevi iznēsājis, tu uztic pasaulē, pasaules brīžiem to nepieņem, tas ir grūti un sarežģīti, un tomēr tas ir tā vērts, jo tas, ko tu no savas sirds būsi devis pasaulē, pat ja tas būs sāpīgi atraidīts, tas nāks pie tevis atpakaļ kā tas, kurš tavu dzīvi patiešām nes un piepilda saturu. Mistiskas lietas, vai ne, jūs teiksiet. Un tai pašā laikā mēs varam to diezgan skaidri stādīties priekšā arī tīri praktiskos veidos, kā pie cilvēkiem tas notiek. Mēs gūstam visas līdzinējās dzīves piepildījumu tajā, kas notiek ap mums un mūsos, kad mēs uzdrošinamies dzīvot to dzīvi, ko mūsu iekšējais patiesais es, mūsu iekšējais patiesais līmenis mums piešķir. Mūsos ir attīstījies kaut kas, kas dāvā vērtību visam, kas līdz šim ir bijis arī parastajam, vecajam, arī tam, kas varbūt citādi pats par sevi būtu tikai tukša čauma. Un meditācija ir tas mirklis, kurā mēs atbrīvojam šo telpu, lai šīs lietas, šie septiņi punkti mūsos varētu sākt pamazām notikt. Un es domāju, mēs katrs varam to kā tādu karti turēt savu acu priekšā, kur mēs šajos Ziemassvētkos esam. Jo tas nav tāds vienvirziena ceļš, vien tur mēs kādreiz svārstamies. Kur mēs esam šobrīd? Vai mums ir jāievelk stingri savas personības robežas un nemānīsim sevi ar supergarīgumu, krusta nešanu un sazinko citu? Varbūt mums ir vienkārši jābūt normāliem cilvēkiem? Varbūt mums ir tas brīdis, kad mums no jauna ir jāsadzird tas, kas mēs esam. Varbūt mums ir kaut kādā veidā jāpadomā, kā mēs apzināti tam atsaucamies. Varbūt mums ir brīdis vienkārši ļaut šai brīdī sevi nobriest tam, kas tur ir. Varbūt mums ir jādomā, kā mēs dzīvojam to, kam mēs ticam. Vai varbūt mums ir jāsaprot, ka tās ciešanas, kurā mēs ejam cauri šobrīd, ir tāpēc, ka mēs to cenšamies dzīvot. Vai varbūt mēs esam jau tajā stadijā un punktā, kurā mēs varam sacīt, ka mēs sākam piedzīvot pirmos augļus no tādas. Ja? Katram tas ir savs posms. Bet, noslēdzot, Ziemassvētki saka, ka mūsu ārējā dzīve ir šūpulis. Un tā var kļūt par šūpuli Dievam. Tāda ļoti vienkārša un skaista ir šī vēsts. Mūsu dzīve, tā ārējā dzīve, kaut arī mums ir 70 un 80 gadi, vēl ar vienu ir tikai šūpulis. Tā ir tikai vieta, kurā kaut kas, kas ir daudz lielāks par mums, kas ir varbūt jā, mūsu patiesā būtība un tajā pašā laikā, kas ir daudz lielāks par mums, tas mūsos darbojas. Un tam mēs esam aicināti atsaukties. Tam, kas mūsos ir Dieva dots. Nu tā kā mans vēlējums ir šajos Ziemassvētkos, ka mēs tā paturam prātā šīs lietas un neaizraujamies ar to virspusi, mācamies saskatīt šos ciklus sevī un mācamies mazliet noorientēties šajā kartē, ko Marija mums nemitīgi no jauna atgādīja. Mīļie draugi, laiks atkal stērēs, bet varbūt vēl kādi jautājumi, īsi komentāri, mēs šodien mazliet ilgāk. Pēc astoņiem pameditēsim, lai mums nav tik īsa meditācija, bet es būtu priecīgs jāzvaši. Šis ceļš ir brīnišķīgs autors, un man prātā, kopš jaunā mācību gada sākuma, mums laika ir jautājums, kā sasaistīt konkrētam cilvēkam, kā saprast garīgās attīcības ceļu, ar to, kā kā mēs vispār, nu, kāpēc mēs ticam, kāpēc mēs lūdzam, mēs tā kā nu, gribam glābt vēseli, jā, nu, vienam tādām lietām. Un, nu jā, mūžīgā dzīve, tas tad būtu tā, nu, kaut kāds teorisks jautājums, bet īstenībā tas ir diezgan praktisks jautājums, un praktiskāks ir jautājums tiem cilvēkiem, kas saskārušies ar mūkiem. Jo, tad, nu, mūka ceļš, ir, zināmā mērā, tā kā norobežoties, jā, no pasaules kārdinājumiem, un mēs visu laiku arī
citējā, tu tūkstnešu tēvs, kas ir pirmiem ūkiem, mēs viņus citējā, viņi iepazinuši mums. Un tajā pašā laikā, nu, tie, kas par mūkiem raksta, viņi saka, ka pasaulīgais seļš ir tik ļoti kārtinājumi pilns, ka, nu, aizmirstiet, jūs nespēsiet no tā, kas saka, atraidīties, un jūs nespēsiet glābt vēsu, ja? Un tajā pašā laikā, nu, Nu, mēs neesam mūku, mēs tomēr tā kā ceram glābt veselu. Un tas garīgās attīstības sēž, piemēram, mūkam un cilvēkam, kas dzīvo, nu, tāda laicīga dzīve, jā, un tomēr tiesās pēc dzīva. Viņš ir, nu, brusiņi tā kā dažāds, un kaut kur būtu jaukt, ja varētu kaut kā apskaidrot, varbūt ne uzreiz, bet varbūt kādā citā reizē. Tas ir ļoti plašs jautājums. Es tomēr īsti mēģināšu proti. Es sacītu sakojoši, mums jāatcerās vienu lietu. Jēzus nebija mūku. Un tā bija viena no lietām, ko viņam pārmet, vai ne, ka viņš tur sēž pie galda un ner un dzer un teiksim, ir kopā ar cilvēkiem un svin kāzus un tā tālāk, vai ne. Viņš dzīvo normālu cilvēku dzīvi. Un stāsts ir par kaut ko pavisam citu, es jums sacīšu vēlreiz. Es esmu saskāries savā dzīvē ar cilvēkiem, kuri ir nākuši pie manis, būdami luterāņi. Un sacīšu, es gribu būt mūks vai muķene. Un man ir jāsaka tā, ka man skatījums uz to lietu vienmēr ir bijis sekojošs. Jautājums ir par to, kas ir lielāka bēgšana. Proti tūkstneša tēvi devās tūkstnesī. Pa daļai, protams, jā, lai bēgtu no pasaules, kas viņiem likās pārāk, teiksim, viltus kristīgi. Pēkšņi tagad visi kristieši, ja? Tas ir viņos radīja ļoti lielus jautājumus. Bet, ja jūs lasīsiet viņus dziļākajos tekstos, tad jūs sapratīsiet, ka patiesību sakot, viņi no tās pasaules baidās nevis tāpēc, ka viņi tagad gribētu no viņas aizbēgt, bet tāpēc, ka pasaule ir veids, kā aizbēgt cilvēkam pašam no sevis un no saviem dziļākajiem jautājumiem. Ja? Jūs saprotat, ir ērti dzīvot pasaulē. Ir ērti dzīvot pasaulē. Tu tev ir visu laiku jāatbild uz telefonu zvaniem, tev ir kaut kādā veidā tur savas darba lietas jākārto vai ne. Ļoti ērti. Tu var pat nepamanīt, cik es atvainojos kropli ir tava dvēseli, ja, jo tas viss tur ir kaut kā tur virzās uz prieku. Lūk, tādā gadījumā, ja pasaule tev ir ērta, un tu tajā esi ērti paslēpies, un labprāt tur paliktu, tad es teiktu, varbūt tev jākļūst par mūku. Jo tad tu varbūt pirmo reizi sastapsi sevi. Bet visiem tiem cilvēkiem, kuriem pasaule kaitī, kuriem pasaule ir nērta, kuriem vienkārši ir vienkārši briesmīgas attiecības viņu ģimenē un visur citur. Un tad viņiem iedagās lampiņa, es būšu mūks. Ir pilnīgi skaidrs, ka nekādā gadījumā tu nedrīkst būt mūks. Jo tu bēdz no sevis. Un ir ļoti daudz cilvēku, kur domā, nu, ja es būtu tur, tad es meditētu, tad es būtu kaut kas. Vai ne? Un tā ir tieši tas pats, tās milzīgs lamats. Tāpēc es sacītu sakojoši. Būtu jādara pretēji tam, kurš te tā dara, vai ne? Bet būtu jādara pretēji tam, kas ir varbūt tās sākotnējā izvēlē. Protams, tas ir aicinājums. Bet tā pašā laikā būtu jāsaprot, ka visi tie, kas iet uz klosteru, lai bēgtu no pasaules tāpēc, ka viņi vienkārši negrib cīnīties ar tiem jautājumiem, ko pasauli viņiem uzdod. Visiem tiem nevajadzētu. Un savukārt to vajadzētu arī tiem cilvēkiem, kuri pasaulē nav jūtās. Viņiem vajadzētu pamēģināt pazīvot bez šīs pasaules. Tā kā es sacīju, tas lielākais izaicinājums ir nebēgt. Un, Jā, kas kuram ir nebēgšana, tas ir stāsts. Un tāpēc es sacītu tā. Jā, mūku ceļš ir cienījums un respektabls, bet Jēzus saka, ka tu kļūsti par cilvēku pēdējā konsekvencē, nevis, ja tu aizbēdz no sevis un pasaules, bet ja tu taisni sastopies ar sevi un arī ar pasauli. Nu tā. Tāpēc, es domāju, katram mums ir jāizdara savas izvēles un savas pieredzes. Labi, mīļi, labi.